Re, viss ēters ir te! Šodien, kad pareizticīgo kopienā svin Ziemassvētkus, Krievijas raķetes turpina nogalināt cilvēkus Ukrainā. Uguns pārtraukšana nav notikusi. Apšaudīts Donbass, tāpat ir ziņas par uzbrukumiem Hersonai un citām pilsētām. Ejot gulēt, lūdzos Dievu, lai pamostos. No rīta lūkšanā pasakos. Tā Latvijas televīzijai Krievijas apšaudītajā Bahmutā ikdienas dzīvi raksturo tur dzīvojošie. Uz Donbasa pilsētu, kas praktiski elpo karu, jo artilērijas un apšaužu duna pār to veļas bez apstājas, devās Gints Amoliņš un Aigars Koļevskis. Ceļš iebraukšanai Bahmutā apdraudēts un netālu no frontes līnijas, kur Krievijas karaspēks. Tas jau mēnešiem centies ieņemt šo Donetskas apgabalu pilsētu, to smagi apšaudot. Iznīcināts vairāk nekā 60% Bahmutas, šonedēļ paziņoja apgabala vadība. Kara troksnis pilsētā praktiski nemitīgs. Apšaudes un dzīvības apdraudējums kļuvuši par Bahmutas ikdienas dzīves sastāvdaļu. Eju gulēt, palūdzos Dievu, lai pamostos. Kad pamostos, lūkšanā pateicos, ka esmu dzīves. Apšaudē pirms mēneša cieta Bahmutiete Rita, šķemba trāpījusi rokā. Daudz. Šeit ievainoja, bet brūce jau aizvilkusies, mēnesis jau pagājis, tā kā viss labi. Braucām uz Konstantinovku, tur sašuva. Šķēmba bija karsta. Es viņu izrāvu, dedzina, ļoti karsta. Bet es viņu izvilku. Protams, palika slikti. Labi, ka tajā brīdī atskrēja meita, palīdzēja. Un arī karavīri sniedza pirmo palīdzību. Meita tad aizveda uz Konstantinovku. Bet nekas, viss jau labi. Protams, apšaudes ir šausmīgas, bail. Bet neko darīt, tāda mums dzīve. Gribētos, lai ātrāk miers iestājas. Tad viss būs lieliski. Kā tas viss beigsies, mēs nezinām. Хотелось бы, чтобы уже быстрее мир настал. Было бы всё прекрасно, замечательно. Ну, всё ж. Когда это всё кончится, мы не знаем. Pilsētā vēl palikušie iztiek kā māk. Siltumam un ēdienu gatavošanai malku meklē turpat apkārtnē un paši sagatavo. Iztikai daudz jāpaļaujas uz humāno palīdzību. Без воды, без воды напряг полный. Вот этого подвала хожеван, все сильно обступ, сильно прилет. Без ūdens, pilnīgi nekā, katru dienu apšaudes, pat nezinu, kur likties. Slēpjamies tur pagrabā, un šie ir mani suņi. Šo no ielas paņēma. Man dzīvoklis pilnībā nodedzis, atlidoja lādiņš, dzīvoklis pilnībā nodeg. Хата мне згоревша полностью после снаряда. Залетел туда снаряд, все похоже, хата згорела полностью, згорела. Как только 8 часов вечера. Kā 8 vakarā šeit sākas stipras apšaudes, ļoti stipras. Vakar te sieviete ievainoja. Viņi pat paņēma un aizveda. Dzīvoklis izdedzis, varu parādīt. Te arī viss izdedzis, paskatieties, redziet, viss melns, tas viss pēc lādiņiem. Viss man sadeg, redziet, turpat siena sadrupa. Vitas ir čurnas, tos jau harīlo mēs. Ot stienka pasīpās, dažu stienka un pasīpās. Te man putrājums iedeva. Dimitrijs izdegušo dzīvokli mazliet izgreznojis par godu svētkiem. 1. janvārī šeit visu izkāru. Jau vismaz kaut kā jaunogads sagaidīt, lai kāds prieks būtu. Kā jums pienāca jaunais gads? Labāk nejautājiet, viens lādiņš pēc otra. Labāk nejautājiet, stipri šauju. Sīna streļās. Svado oči naprātu svadoju, daži ņem kaut vadiņiet. Ar ūdeni ir ļoti slikti, nevienam nav. Ne elektrības, ne gāzes, uz uguns, kur ēst gatavoju. Daudz gatavo ārā, bet cenšas ierīkot arī krāfniņas dzīvoklī vai pagrabā. Gribu, lai miers ātrāk virs galvas, lai vairs nešaudītos, ļoti grūti. Tā katru dienu jau kā pamostos, vakarā galva jau plīst pušu, briesmīgi. Lai mājā nekas nelidotu un galvenais, lai miers būtu virs galvas. Lādiņš aizsvilpi kādā citā, tālākā virzienā. Bahmutas ieņemšana joprojām viens no Krievijas galvenajiem mērķiem.
Bet Ukrainas karavīri arvien atvairījuši uzbrukumus un līdz šim pilsētu noturējuši. Bahmutas aizstāvēšana turpinās, kā norādīja šeit pilsētā esošie karavīri, kuri kamēr priekšā nevēlējās runāt. Viņi bija lakoniski, kamēr mēs esam šeit, tikmēr pilsēta ir mūsu. Ginca Moliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Bahmutas, Ukrainā.